Kad Imants Kalniņš un Māris Čaklais 1971. Gadā rakstīja mūziku un dziesmu vārdus drāmas teātra izrādē Ferenca Molnāra melodrāmai Liliums, viņi nezināja, ka top viena no populārākajām mūzikām Latvijas vēsturē un ka Liliuma dziesma kļūs par nacionālā teātra himnu, ka to dziedās pat dziesmu svētku koncertos. Teātrī tapusi jauna Lūkas versija. Uz Latvijas nacionālo teātri lūkot vai Viena vieta uz brieža vēl brīva devās Andrejs Valmārs. Tomēr, Liliums nav tikai Imanta Kalniņa un Māra Čaklā dziesmas. Liliums ir 20. Gadsimta sākumā uzrakstīta ungāra dramaturga Ferenca Molnāra luga ārpilsētas leģenda. Par kādu trūcīgu mīlētāju pāri, kuru vajā bezdarbs, nabadzība, neveiksmes. Liliums ir dzīves mākslinieks. Viņš nespēja pielāgoties ikdienā. Arī Jūlika nespēja pielāgoties dzīvei. No pragmātiskā viedokļa pats ir stāsts par cilvēkiem, kas paši vainīgi, ka viņam neiet. No romantiskā viedokļa tas ir stāsts par cilvēkiem, kas ir uzticīgi paši sev un savai mīlestībai. Tie ir tiešām tas viens nosacījums, jāatgriežas atkal pie man Kalniņa mūzikas. Tā mūzika dod tādu sajūtu par to estētiku, kādā būtu tā izrāde jātais. Nu, līdz ar to tā manajā izrāde ir tāda mazlietiņa maigāka, teatrālāka, varbūt līriskāka. Vai lomas atslēga nav tas, ka viņš meitai nolisa tās zvaigznes no debesīm? Šī zvaigzne, ko viņš nolisa, tas kaut ko liecina par cilvēku. Nu, ka viņš domā par kaut ko vairāk, un man liekas, ja cilvēks var piešķirt vērtību tādai lietai, kā, nu, ja viņam ir iespēja nonest zvaigzni no debesīm, un ja viņš zina, ka viņam tāda iespēja ir, tad viņš noteikti izdara ko tādu labāk nonest zvaigzni lejā, nekā, es nezinu, saramontē bērnam gultu. Jūlika, man liekas, nedefinē vispār tādu vārdu mīlestību, un tad ir, nu jā, man šķiet, ka viņai tas ir kaut kas tāds daudz lielāks, un tāpēc arī jebkas. Būtībā viņai tas ir pilnīgi mazsvarīgi, vai Lilio, kā Liliums, pret viņu ir izturējies. Tu esi mākslinieks, un tad neesi būtnes cilvēks. Un lai es pamestu to mazo? Ko šai? Viesi kā par kalpoņu. Ja tev ir prāts nāc atpakaļ, ko tu te mokies? Tur ir māksla, tā ir priekš tevis. Tu esi mākslinieks, tu tagad neesi būtnes cilvēks. No. Lai es pametu to. Kas taču ir? Iesat kā par kalponu. To mazo kukainīti. 1971. Gada uzvedumā bija divi leģendāri Liliomi, Ulis Dumpis un Ģirts Jakovļevs. Šoreiz arī ir divi Liliomi – Ivars Kļavinskis un Kaspars Dumburs. Starp citu, vienā sastāvā loma bija paredzēta dzīves māksliniekam Kasparam Zvīgulim. Andrejs Valmārs, Ainis Kupč, Latvijas televīzija.